Jau tuvākajā laikā Saeima galīgajā lasījumā skatīs grozījumus, par kuriem iepriekš trauksmi cēluši žurnālisti, tas bažējoties par informācijas aizvien lielāku slepenošanu. Lai gan tagad plānotajās izmaiņās ieviesti zinām uzlabojumi, izmaiņas jebkurā gadījumā ierobežos pieejamās informācijas apjoma un plašāk Krišs Skairis. Saeimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija šodien galīgajam lasījumam atbalstīja likumprojektus, kas paredz noteikt jaunus ierobežojumus saistībā ar informāciju, kam noteikts status dienesta vajadzībām. Par grozījumiem iepriekš trauksmi cēlis Tiesību sarga birojs, žurnālistu asociācija un citas nevalstiskās organizācijas. Lai novērstu publiski paustās bažas, ka līdz ar regulējumu maiņu var pieaugt publiski nepieejamās informācijas apjoms, komisija veica pāris izmaiņas. Piemēram, sašaurināta definīcija, kādu informāciju varēs noteikt kā dienesta vajadzībām. Iepriekš bija tur valsts drošība un, piemēram, informācija, kas var traucēt iestādes darbu, kas bija ļoti tāds plašs formulējums, kur pa lielam arī palikt apakšā jebko, tad šobrīd šis te formulējums sašaurinās. Tāpat situācija nedaudz uzlabojas iekļaut ātrunu, kā atteikumu izsniegt informāciju, dienesta vajadzībām varēs pārsūdzēt arī tiesā. Ja šķitīs, ka šī informācija ir noslapenota nepamatoti, tad varēs doties uz tiesu, un tiesai būs skaidras instrukcijas, kas ir ierakstītas likumā, skatīt jautājumu pēc būtības, nevis tikai noteikt, ka tas ir valsts noslēpums, tad ko mēs kā tiesa te varam darīt. Pretēji sākotnējai redakcijai šobrīd grozījumos iekļauts arī tas, ka personai būs tiesības iepazīties ar institūcijas vadītāju noteikto informācijas dienesta vajadzībām sarakstu. Tajā iekļaus informācijas veidus, tēmas, atsevišķus dokumentus un to veidus. Un tomēr, arī ar uzlabojumiem gaidāmās izmaiņas žurnālistu asociācijai joprojām rada satraukumu par to, cik pieejam vai nepieejam turpmāk solās būt atsevišķi dokumenti. Mēs joprojām esam bažās par to, ka vispār, teiksim, kaut kādā veidā šī informācijas pieejamība, viņi mēģina tomēr mazināt vai padarīt sarežģītāku viņas iegūšanu. Nevalstiskās organizācijas grozījuma kontekstā vēlējās panākt arī to, ka klasificēto dokumentu veidus nosaka ministru kabinets. Taču šis pienākums atstāts katras konkrētās iestādes vadītāja pārziņā. Krišs Skairis, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.